Čau! Šis ir raidījums, kurš runā, un šodien ciemos būšu es, komandas kapteinis Sandis Levalds. Esam ieradušies ar otro raidījuma Kurš runā epizodi, un šoreiz pie mums ciemos FK Kurši uzbrucējs Sandis Levalds. Sandis arī komandas kapteinis, un esam šeit oktobra pašā sākumā. Atskatīsimies uz septembrī aizvadīto posmu. Pastāstīsim varbūt kaut ko interesantu, ko citos gadījumos jūs nebūtu uzzinājuši ārpus šī raidījuma. Un, protams, ieskicēsim to, kas mūs sagaida oktobrī. Bet došu vārdu Sandim un izstāst varbūt pats vispirms 4 spēles aizvadītas. Kāds noskaņojums pašam par to, ko mēs šobrīd šeit darām un kā mums tas padodas? Okay, čau! Jā, noteikti patīkams, negribu teikt pārsteigums, bet es teiktu, ka sezona ir iesākusies attiecīgi tam, kā mēs gatavojamies vasarā. Teiksim tā, ja mēs skatījāmies pirms tam uz to, kā būs un ko vispār no mums sagaidīt šogad, tad ja var runāt par tieši šīm pirmajām 4 spēlēm, es teiktu, ka viss iet tādā veidā, kādam tam būtu arī jāiet. Un, tas darbs kaut kur sāk parādīties jau pašā sezonas sākumā, kas ir, protams, patīkami un svarīgi, lai arī sezonas turpmākajā gaitā būtu arī vēlme turpināt tieši tikpat daudz ielikties. Un tā kā jā, 2 uzvaras, 2 zaudējumi. Tieši par tiem rezultātiem runājot, 3 spēles noslēdzās 60 un vairāk minūtēs. Pēdējā spēle gan mums zaudējums, bet kopumā šādi paskatoties, mēs arī pirmajā raidījuma epizodē runājām ar Ralfu Polu, un viņš tieši arī pievienojās manai domai, ka mēs noteikti būsim komanda, kas nebūs baigi parocīgā, kas varbūt liks panervozēt, liks. Varbūt neesam favorīti katrā spēlē, bet noteikti esam komanda, kas grib cīnīties par uzvaru un kas, kā redzam, to arī var izdarīt. Un, ja mēs uzreiz ķeramies klāt pie sezonas pirmās spēles, spēle Lielvārdē, spēle pret 23. gada Latvijas čempioniem, atgriešanās spēle virslīgā. Ar kādām atmiņām palikusi šī spēle? Ļoti labām, jo mēs uzvarējām, vai ne? Bet nē, es tajā dienā jau noteikti sajūtu to, ka čaļi brauc uz tādu ne svētku, ne svinīgo dienu, bet vairāk kā tiešām uz tādu darba dienu. Mums bija lielā mērā diezgan vienalga, pret ko mēs braucam spēlēt. Un, jā, skaidrs ir tas, ka mēs braucām uz Lielvārdu, un Lielvārdē spēlēt nevienam nav viegli. Bet tā diena noteikti bija tāda, es teiktu, lielā mērā pozitīva. Un arī izdevās viņu noslēgt pozitīvi, bet šķiet, ka tieši tas arī palīdzēja mums tik labi nospēlēt, kad mēs braucām uz atgriešanās spēli virslīgā, un tā gribēšana bija tik liela, un tā darīšana sagāja kopā ar to, un tāpēc arī tas rezultāts bija beigās labvēlīgs mums. Par to gribēšanu un varēšanu spēle noslēdzās pamatlaikā rezultātu 3-3. Visi 3 vārti tavā rēķinā. Varbūt ir kaut kāda atslēga bijusi šajā dienā, kāpēc tev tā spēle padavusies ar labi, vai varbūt vienkārši sagadība, vai komandas biedri tev pastiprināti meklē laukumā, jo 3 vārtus no 3 iemest, tu pats saproti, ka tas īpatsvars uz tevi noteikti ir stipri liels bijis. Jā, noteikti paveicās varbūt arī būt dažās epizodēs īstajā vietā un īstajā laikā, bet es teiktu, ka tomēr noteicošais bija tas, kad šī maiņa, ar kuru mēs izgājām spēlēt, tieši kur es spēlēju, jā, lai arī mēs nebijām pārāk ilgi bijuši kopā, tieši visi 5, tad sajūta bija tāda jau, kad it kā mēs būtu spēlējuši agrāk vai ne kopā. Un, jā, tas tā arī visu spēli gāja. Un samērā viegli bija gan ar Mihailu Kostusevu un ar Ingaru. Teiksim, atrast tos pareizos momentus, tos brīžus un līnijas. Jā, bija vienkārši parocīgi ar viņiem kopā būt vienā maiņā. Un noteikti tāpēc arī pašam izdevās tik labs sniegums. Jā, kaut kā tā. Laukumā dodies kā komandas kapteinis, un daži to uztver tādu kā
nastu un saka, ka tas apseis bišķīt velk pie zemes. Kāds cits saka, ka tas ir pagodinājums. Kā tu skaties uz šo lietu? Ko tev nozīmē būt šīs komandas kapteinim šobrīd? Noteikti tā ir savā ziņā nasta, bet jā, kad tas lēmums tika pieņemts, es jau pie sevis galvā sāku tam mazliet gatavoties. Tas gan bija jau augusta sākumā. Tā kā it kā vēl mēnesis līdz sezonai, un tev vēl ir pietiekošs laiks. Varbūt par to domāt, varbūt nedomāt, bet katrā ziņā, jā. Un es teiktu, ka es šobrīd pēc šīm pirmajām spēlēm un jau pirmajā lielvārdu spēlē sapratu to, ka tomēr es esmu tajā īstajā lomā. Un, teiksim tā, šajā komandā tā noteikti ir loma, kurā es pats gan kā spēlētājs, gan kā persona var augt. Un, jā, noteikti, kad neteikšu, ka vienmēr jūtos ērti, bet no tās komforta zonas ir jākāpj ārā. Un, ja es varu kaut kādā veidā tā palīdzēt un dot labumu komandai, tad es noteikti esmu tikai par to, lai es būtu šīs komandas kapteinis. Pēc labā sākuma lielvārdē mēs atgriežamies Liepājā. Virslīgas florbols šeit nebija redzēts vairāk kā 2,5 gadus. Jau iepriekš esmu kaut kur pieminējis, ka varbūt tribīnes nebija pārlaustas un nebija viss balkons piepildīts, bet lielā mērā tribīnes bija pilnas un atbalsts bija jūtams. Tāpat mūsu uzticamākie līdzjutēji gan ar bungām, gan karogiem. Tāpat zinu, arī tev tuvē daudz bija sanākuši. Bija tāda jocīga sajūta atgriezties Liepājā un virslīgā un pret Ulbroku un kā tas viss izvērtās? Jā, par tieši atmosfēru un apkārt un laukumam, par to, kas viss tur notiek, tad es mazliet to varu savilkt līdzi ar pagājušā gada pirmās līgas pusfināla play-off spēlēm. Play-off spēli, ceturtdaļfinālā mums bija 2 spēles Liepājā. Tad tā atmosfēra, es teiktu, bija stipri līdzīga. Protams, tagad kāpjot laukumā spēlē virslīgā un pretī nāk cits kalibrs, vai ne? Bet noteikti mūsu fani turpina mūs iedvesmot un turpina mūs dzīt uz priekšu tieši tāpat, kā viņi ir darījuši arī to tajā brīdī, kad mēs nebijām virslīgas komanda. Tā kā tur nekāda atšķirība, es teiktu, ka nav un cerams arī nebūs. Jā, bet par pašu spēli tad es personīgi centos īpaši par to tā nedomāt, kas nāk pretī un kur mēs atkal esam pretinieks nāk. Jā, ir vienkārši jāiet spēlēt un to darīt savās mājās pie savām sienām, saviem skatītājiem, kas var būt labāks par to. Es uzskatu, ka, ja ne rezultātu ziņā, tad atgriešanās kontekstā noteikti tā bija laba spēle. Tieši virslīgā atgriežoties. Par to atgriešanos runājot, tā ažiotāža, manuprāt, gan pilsētā, gan kopumā virslīgas čempionātā ir pietiekami liela. Ap mūsu komandas atcelta šobrīd esam, tā teikt, daži devē arī par debitantiem, kaut gan debija patiesībā kuršiem virslīgā jau ir stipri sen bijusi, bet atgriešanās tā ir pavisam noteikti. Pats kaut kādā veidā, nezinu, šeit pat manēžā, pilsētā, sociālos tīklos, varbūt tev personīgi kāds kaut kur raksta vai kaut kā izjūt to, ka ir kaut kas tāds būtiskāks bijušīt nekā varbūt pagājušā gadā, kad spēlējām pirmajā līgā? Varbūt teikšu, ka nē īsti. Uzreiz nē. Tas droši vien katram pašam savā galvā ir, kā viņš to uztver, bet jā, nav īsti tā, ka kaut kas šausmīgi tagad tur telefons sprāgt no tā, ka mēs esam virslīgā apakaļ un kad kaut kas baigi mainītos. Bet skaidrs ir tas, ka tas turpina būt arī tieši tāpat kā pagājušajā gadā viens no lielākajiem tādiem sporta pasākumiem Liepājā. Jā, tikai un vienīgi ceru uz to, lai tas tā arī paliek turpmāk. Un, jā, kaut kā tā. Septembrī noslēdzam ar, jāsaka, tādu jau klasisko vidzemes izbraucienu. Parasti liekam pārī 2 spēles, kas ir tālās. Šoreiz tās bija Valmiera un Rūbene, kas sekoja viena pēc otras. Lielākoties tas ir bijis diezgan liels pārbaudījums Liepājas komandai. Pārbraukt pāri pus Latvijai, aizvadīt vienu spēli, palikt panākt turpat uz vietas, gatavoties otrai. Bet tajā pašā laikā droši vien iespēja pabūt mazliet vairāk ar komandas biedriem kopā un istabiņā un nakšņošanu un visu. Kā pats vērtē šo pārbaudījumu, kas bija vidzemes turma šajā nedēļas nogalē, kas aizvadīta?
Es teiktu, ka labi, ka viņš jau bija pirmajā sezonas mēnesī. Tas noteikti dod šiem spēlētājiem, kas virslīgā nav spēlējuši, bet varbūt ir bijuši 2 dienu izbraukumos ar pirmās līgas komandu. Tas dod noteikti savādāk to izpratni par to, kā tas ir gatavoties virslīgas spēlēt tieši izbraukumā. Un vēl jau vairāk, ja tās ir 2 spēles 2 dienās. Tas noteikti bija viens no tādiem plusiem priekš mūsu jaunajiem spēlētājiem, debitantiem. Noteikti tur mazliet savādāk tā pieeja ir spēles dienai, jo, teiksim, samērā vēl arī beidzās mums šī Valmieras spēle 8-pār dēļ pēcspēles metienu sērijas. Un tas laiks, kā atjaunoties līdz nākošās dienas 3, pat ātrāk, noteikti ir jāizplāno un jāizvērtē, kas ir nepieciešams, lai rīt to atkal varētu, iet laukumā un pilnvērtīgi, pēc iespējas pilnvērtīgāk iet laukumā pretī šim pretiniekam. Es teiktu, ka pašam tā bija patīkama sajūta. Atkal, noteikti es varu piekrist tam, ka ar komandu šis laiks kopā arī ir ļoti svarīgs, jo tas palīdz ārpus laukuma komandas sadzīves būvēšanā, mikroklimata tieši būvēšanā. Un tas ir arī noteikti ļoti vajadzīgs. Bet es teiktu, ka lielākais tomēr pluss ir tas, ka šie debitanti varēja izjust to, kas ir 2 dienu izbraukums virslīgā jau mēnešu, tā kā pirmajā mēnesī sezonā, esot apakaļ. Pie viena par to 2 dienu, kā saka, runājot, nonākot līdz playoff fāzē, visticamāk mēs arī spēlējam spēles abas 2 nedēļas nogalē. Ja jau vienīgi nesakrīt pretinieks kāds, kas tuvāk. Protams, playoffs ir mūsu mērķis, līdz turienei mums jātiek un nekas nav garantēts. Sezonu esam iesākuši pietiekami pozitīvi, bet es domāju, ka šādi izbraukumi var palīdzēt, teiksim tā, iegūt pieredzi, kas pēc tam var noderēt jau reālajos playoff apstākļos, kur tiešām ir jāspēlē pret vienu to pašu pretinieku 2 dienas pēc kārtas. Bet labi, ar to mums pa lielam atskatāmies uz to, kā mums ir veicies septembrī. Ja skatoties tabulā, dalām šobrīd 6. 7. vietu, kas pēc punktiem varbūt nav baigi labi, nav arī baigi slikti. Varējām būt gan augstāk, gan zemāk. Bet es domāju, tādam startam, ņemot vērā, ka esam debitanti, tas veikums ir atzīstams. Bet paralēli šim visam stāstam par komandas veiksmēm un neveiksmēm, varbūt kādā spēlē ir stāsts arī par tavu individuālo veikumu. Noteikti esi ne tikai komandas kapteinis, bet arī rezultātīvākais spēlētājs, un ar Patriku abi ar 7 punktiem esat viena no vadošajiem visā līgā. Un zinu, ka pēc otrās spēles, kas bija pret Ulbroku, saņēmi kādu interesantu ziņu. Vai tu vari pastāstīt, kas tā bija par ziņu un ko tā tev nozīmē? Jā, noteikti, kad ir jāpastāst, nevis vai es varu. Tā kā pēc šīs nogales, tad nākošajā nedēļā man patiesībā bija tā, ka Gustavs, kurš spēlē Šveicē, man dienas vidū ietipoja to, ka tavu numuru prasīja kāds cilvēks. Tad var atklāt to, ka šis cilvēks bija Latvijas izlases galvenais treneris Heiki Lukunens. Pēc burtiski dienas vai 2 arī tad bija šī īsziņa uz to, vai varam sazvanīties. Un tad, sazvanoties, viņš man izteica nepiedāvājumu, bet izteica vēlmi to, ka viņš grib man redzēt izlases sastāvā 6 nāciju turnīrā, kurš 16. 17. oktobrī sāksies Polijā. Un, protams, tur 2 domu nav. Es teicu, es piekrītu, un tagad ir atlicis laiks sagatavoties tam. Tas bija pārsteigums tev pašam, jo mēs iekšēnē ar treneru Mārtiņu un daudziem citiem, kas ir tādi tiešām iekšā šajā visā lietā, bijām gaidījuši, ka pēc šīs sezonas, ka šajā sezonā varētu parādīt, apliecināt savus varējumus un dotības mūsu komandā, un tad pamazām parādīties arī ārpus mūsu komandas, kas būtu Latvijas izlases kontekstā, bet ir aizvadījis 2 spēles, un trenera blociņā jau tavs uzvārds ir kaut kur ticis piefiksēts. Vai tas bija pārsteigums? Noteikti, ka tas bija. Es varu piekrist, ka tas bija pārsteigums arī man, bet tajā pašā laikā es arī apzinos
kāds šis darba apjoms ir bijis ne tikai šīs vasaras nogriežņa laikā, bet arī šis iepriekšējais pusotrs gads, ja kopumā uz to visu skatās atpakaļ pēc šīs traumas, tad noteikti, kad uz šo ciklu es nebiju plānojis paspēt ielikt, bet, ja tas notiek, tad tas ir jāņem un ir jābrauc. Tur vispār nekādas citas domas par to man nav. Jā, tas varbūt ir pārsteigums, bet tajā pašā laikā es to neuztveru kā kaut ko, kas man ir, teiksim tā, uzdāvināts. Es uzskatu, ka tas ir tik un tā pelnīt, un tas ir pašu darbs. Jā. Skaidrs, ka šādas lietas parāda, ka gan tavs izvēlētais ceļš, atgriežoties mājās un ejot rehabilitāciju pie mums, un pagājušajā gadā spēlēt arī pirmajā līgā, izejot cauri play-offiem, arēnai, pārspēlēm, visam pārējiem. Tāpat arī komandas izvēlētais ceļš, aicinot tevi atpakaļ mājās, acīm redzot, ir bijis kaut kādā veidā pareizā gultnē. Un noteikti esam super priecīgi, ka tev jau tik saulaicīgi tiek pievērsta izlases uzmanība. Noteikti ieteiktu pārāk neizdomāt jau lietas, kas vēl nav notikušas, jo pasaules čempionāts ir tālu un pieredzējušo spēlētāju saraksts droši vien treneru blociņā arī ir gana plašs, bet es esmu pārliecināts, ka iespēja tev tiks dota un, ja es uzaicināts uz Poliju, tad noteikti būs vērts pasakot līdzi šīm spēlēm un paskatīties, kā tev arī laukumā tur veicās. Jā, noteikti. Es, protams, pats nevaru sagaidīt to, jo tas jau ir tik tuvu, bet es ceru, ka arī apkārtējiem cilvēkiem ir tas pats. Un ka tas tomēr mazliet lielāks pārsteigums ir arī viņiem, kad tik negaidīt varbūt man varēs jau tur redzēt, vai ne? Un, jā, noteikti sekojam līdzi un jā. Paturēs mīkšķus par tevi jau pirmajās spēlēs, lai izdodas, vai ne? Paralēli es mazliet domāju par visu, par to, kas notiek komandā, un man mazliet pats sev uzdevu jautājumu, vai es gribu šo jautājumu uzdot, un es nolēmu par labu tam, kas viņu uzdošu. Šobrīd veidojās kaut kāda maiņa, kaut kāds virknējums, mazliet varbūt rotē, tur mums Robis un Miša, kas mums ir blakus. Bet mēs zinām, ka mūsu kāršu kavā ir, es teiktu vārdu arī Jokers. Jā, un tas Jokers... Dūzis pat varbūt, jā. Nezinu, tad redzēsim. Pašam būs, protams, sev jāpierāda vēl, bet jebkurā gadījumā mēs zinām, ka Ralfs sezonas sākumā vēl nav bijis komandas ierindā, teiksim tā, un tas brīdis, kad viņš atgriezties varētu pamazām tuvojās. Kā tev pašam šķiet, vai Ralfam ir vieta jums ar Patriku blakus, vai ir vērts meklēt kādus citus eksperimentus, jo es nešaubos, ka trenerim Mārtiņam šī nebūs viegla izvēle. Jā, tas tomēr lielā mērā ir uz treneru pleciem. Bet es, protams, nevaru sagaidīt atkal kopā atgriezties ar Ralfu laukumā. Ir diezgan ilgs laiks īstenībā pagājis, kopš mēs neesam bijuši savās, teiksim tā, standarta pozīcijās, kā tas bija visus šos gadus pirms katrs aizgāja uz savām pusēm. Jā. Es noteikti esmu tikai par to, lai viņš būtu blakus mums ar Patriku. Un ja tas dos rezultātu, un es ticu, ka tas dos noteikti rezultātu, kad viņš atgriezīsies, tad tur nebūs pareizi vai nepareizi lēmumi. Tas vienkārši ir lēmums, kas ir jāpieņem. Jā. Spēlējot skaitliskajā vairākumā, diezgan jau daudz sanāca mums arī uzspēlēt šajās līdzinājās spēlēs. Ir bijuši sajūta, ka pietrūkst tajā kreisajā bortiņā kāds, kurš varētu visu cieņu Mišam, viņš tur ražo momentus un arī pats varbūt sāsinātājs, bet tomēr tā spēles veidošana Mišam ir daudz spēcīgāks, teiksim, aspekts nekā varbūt Ralfam metiens, un tas metiens varbūt ir tas bijis, kas mazliet vēl pietrūkst un padara mūs vēl bīstamāks vairākumā. Negribās uzreiz teikt to, ka tur ir tikai metiens, kas pietrūkst, vai ne? Es uzskatu, ka abi šie spēlētāji līdzvērtīgi labi var piedalīties vairākumu veidošanā. Varbūt mums ir divi tādi ar labo tvērienu kreisajā bortā. Es par to vairāk runāju, ka pagaidām līdz šim bijis tikai Miša kreisajā bortiņā. Bet pagaidām Miša ļoti labi strādā. Jā, tas jāatzīst. Viņš man var apgādāt pietiekoši labi. Pārējos arī var apgādāt pietiekoši labi. Bet noteikti, ja tajā malā
vienlaicīgi laukumā būs abi šie spēlētāji vai viens no viņiem, tad skaidrs ir tas, ka viņiem šī uzmanība noteikti būs jāpievērš pretinieku komandām. Un bez tā viņiem nekur neizbēgt. Un mums pašiem, kas iet šajā vairākumā, ir skaidrs, ka ir uzreiz daudz vieglāk apzināties to, ka tev tāds spēlētājs tur ir blakus. Okay, pamazām lecam iekšā stāstā par oktobri. Bija sākotnēji plānotas 6 spēles, bet par godu tam, ka tu esi nokļuvis Latvijas izlases kandidātu sarakstā, viena spēle mums nākās pārcelt uz decembri, kas varbūt ir tikai plusiņš, nezinu. Oktobrī sagaidāmas 5 spēles, no tām 2 ir izbraukumā un 3 ir šeit pat mūsu mājās Liepājā. Vai tu pats zini, pret ko mēs spēlēsim? Es kaut kur jau atzīmēju. Labi, par svētdienu, pret Lekringu tu droši vien tu zini, kas mums tālāk gaidāms. Okay, bija jābūt Ādažiem. Izbraukums. Jā. Irlavu pārcēlām. Jā. Un pārējās, godīgi sakot, es nezināšu teikt, laikam tik tālu neesmu kalendārā skatījies. Pret Talsiem izbraukums spēle pēc nedēļas piekdienā, un pēc tam mēneša jau izskaņā 2 mājas spēles piekdienā pret Ķaka, un svētdienā sāksim jau otro apli un tiksimies atkal ar Lielvārdu. Tā kā pirmais aplis jau praktiski steidzās noslēgties, jā, Irlavas spēle mēs pārceļam mazliet uz priekšu, un tas varbūt izpaliek, bet kā pats īstenībā jūties tādā spēļu ritmā, kā tas ir sezonas sākumā bijis, ka katru nedēļu ir jāspēlē, un pagājušā nedēļa 2 spēles, un redzam arī turpmāk, ik pa laikam būs 2 spēles nedēļā. Tas tāds labs ritms, vai tomēr tas mazliet sūc ārā enerģiju, un gribētos, ka varbūt ir mazliet brīvāks kalendārs? Nē, dotajā brīdī es teiktu, ka es jūtos pats personīgi ļoti labi šajā ritmā. Liels pluss. Liels iemesls, kāpēc tā ir noteikti, ir tas, ka mēs diezgan bieži esam manēžā pa nedēļu, vai ne? Un, teiksim, spēles bieži vien var arī uztvert kā treniņu, jo tomēr tas pat, es teiktu, ir lielākais treniņš. Un, jo vairāk viņas ir, jo vairāk ir iespēja kā spēlētājiem attīstīties. Un, ja tu vēl papildus tam noķer šo ritmu un, teiksim, to pusprofesionāli sportista rutīnu, nē, bet, teiksim, tāda režīma, tad laika sadalīšana, kā gan arī jau profesionālim ir, tad tev nav īsti nemaz citu variantu, kā to ritmu noķert, un tev ir jāpielāgojas tam, un tev atliek pavisam maz laika citām lietām. Un es pagaidām noteikti vērtēju to ar pluszīmu, un ņemot vērā to, ka arī ir jābrauc uz šo izlases turnīru, tad tas man arī dod tikai labi, jo vairāk laiks ar bumbu, ar nūju, fiziski, tas noteikti man palīdz sagatavoties labāk šim turnīram. Vai no gaidāmajām 5 spēlēm ir kāda, kur tu gaidi mazliet vairāk nekā pārējās? Jo droši vien spēlēšana Ādažos ir ar savu specifiku, tur tomēr koka laukums, mazliet nestandarta izmēri. Ir spēlētāji, kuriem tas ļoti patīk, ir spēlētāji, kuriem saka, ka tas ir galīgi garām varbūt. Viesosimies Talsos, kas arī varbūt tikšanās ar tavu iepriekšējo galveno treneru mūsu komandā, Toms Akmīnlauks Tals komandā spēlē, kā zinām, un Tals ir šobrīd, principā, jāsaka, līdervienība. Un tad, kā jau minēju, mājās ir Lekrings, Ķakava un vēlreiz pret Lielvārdu. Vai kāda no šīm spēlēm ir kaut kas tāds īpašāks tev pašam? Ja man jādomā, tad laikam jau, ka nē, jo es tā īsti nevaru neko izvilkt. Ne par vienu no šīm komandām, kas man kaut ko būtu baigi atstājušas tādu, ka tieši pret viņām gribas spēlēt. Cik mums mājas spēles bija? 3 no 5 spēlēm būs šeit. Skaidrs ir tas, ka es gaidu visas mājas spēles, vai ne? Un tas... Tad, attiecīgi, var teikt, ka gaida spēles pret šiem pretiniekiem, bet, protams, arī gribu uz Ādažiem, lai mēs aizbraucam un panākam to, kas mums ir jāpanāk arī tur. Gaidu mājas spēles visvairāk, un nebūs īsti laikam tāda viena vai kāda vairākas, kuras... Kaut kā īpašā gaida. Okay. Visām spēlēm cauri neejot, bet tagad pati pirmā jau šo svētdienu ir mājas spēle 5 pret Lekringu svētdienā. Tātad, jā. Lekrings ir iesācis diezgan, ja tā var teikt, buksējot, un pirmās spēles bijis ļoti smagnējas, un ja mēs varbūt esam tādā ziņā varbūt kaut kādam pozitīvais pārsteigums, ka spējam ķerties spēlēs un cīnīties līdzvērtīgi principā ar jebkuru pretinieku,
tad cēsnieki ir mazliet iesēdušies, un vai tev nav sajūta, ka tas varbūt ir ļoti bīstami patiesībā, ka 8-kārtie čempioni kaut kādā brīdī tomēr varētu saņemties, sasparoties un būt pavisam ciets rieksts patiesībā. Jā. Nu, es teiktu, ka uz to sezonas pašu sākumu un to, kā kādai komandai iet vai neiet, varbūt būtu pāragri skatīties, jo, kā jau mēs zinām, tad šogad ir tie 3 apļi un 27 spēles, un tas ir diezgan ilgs laiks, lai komanda varētu paspēt gan nokrist, gan piecelties, vai ne? Un varbūt tas ir labāk viņiem, jo viņiem tas notiek sezonas sākumā, un tu nezini, kāda viņi būs uz šo sezonas svarīgāko daļu, kas ir tuvāk jau playoffiem. Jā, skaidrs ir, ka tas ir bīstami, tāpēc, kad viņi, es domāju, uz jebkuru spēli ierodas tikai ar vienu domu. Pat pieņem, ka vēl agresīvāk noskaņoti, ņemot vērā to, kā viņiem līdz šim ir gājis. Bet tas nav nekāds iemesls, lai mēs nedomātu tāpat, vai ne? Un, jā, es uzskatu, ka abas komandas grib vienlīdzīgi daudz uzvarēt. Jā, mums nevajadzētu domāt par kaut kādu bīstamības lietu vai to, kā viņiem iet vai neiet. Mums ir jāiet vienkārši laukumā un jāmēģina apspēlēt viņus un uzvarēt spēli. Ok, un visbeidzot, pēdējais iedošu tev tādu iespēju prognozei. No 5 spēlēm, cik spēlēs būs pagarinājumi? No 5 oktobra spēlēm. Oktobra spēlēm, jā. Oktobrī 5 spēles. Es nezinu. Pēc Valmieras spēles mēs jau sākām domāt, ka varbūt treniņos ir jāspēlē nevis 60 minūšu formāta spēle, vai ne, bet 70. Ar papildu laiku jau jāklāt. Es ceru, ka nevienā, es ceru, ka visās spēlēs mēs varēsim iet prom pēc 60 minūtēm ar 3 punktiem. Bet, jā, tas ir... Es tā nevēlos to prognozēt, man liekas, tas ir tāda sketčī lieta. Lai paliek šobrīd neatrisināts jautājums. Jā, tieši tā. Man liekas, ka šis papildu laiks ir tik neparedzams jau pašā sākumā no tā, ka neviena komanda nebrauc uz spēli, lai domāt jau par papildu laiku. Protams. Labi, Sandi, teikšu tev lielu paldies, ka atnāci pie mums aprunāties. Esmu droši, ka šī saruna būs nemazāk interesanta mūsu sekotājiem, kā bija pirmā sērija ar Ralfu Poli. Noteikti vēlēsim 5 uzvaras pamatlaikā oktobrī, un ar tiem pagarinājumiem varbūt nespēlējamies, varbūt spēlējamies, pēc situācijas redzēsim. Un pavisam noteikti esam priecīgi, ka esi iekļauts Latvijas izlases sastāvā turnīrā Polijā, un noteikti sakosim līdzi un jutīsim līdzi tavām saknēm arī tur, jo droši vien tas, cik labi tev veiksies tur, pēc tam vēl vairāk palīdzēs mums spēlēt šeit pat Liepājā un pārstāvēt kuršu komandu. Jā, paldies par interviju un tiekamies spēlēs.